Kopš savas dibināšanas 2004. Gadā Vācijas Baltijas tirdzniecības kamera ir radījusi un arvien attīsta plašu kontaktu tīklu uzņēmējdarbības politiskajā un administratīvajā jomā. Regulāri tiek rīkoti semināri un lietišķas tikšanās, nodrošinot iespēju tikties ar citiem kameras biedriem, kurus interesē darījumi Igaunijā, Latvijā, Lietuvā un Vācijā, vai kuri šajos tirgos jau aktīvi strādā. 2016. Gada 26. Maijā jau tradicionāli tika svinēti tādi kā veiksmīgas uzņēmējdarbības svētki, jo 18. Reizi tika pasniegta Vācijas tautsaimniecības balva Latvijā, kuras finansiālā atbalstītāja ir Vācijas izglītības un pētniecības ministrija. Vācijas tautsaimniecības balvai katru gadu tiek izvēlēta īpaša tematika. Šogad balvas moto – veiksmes pamats darbinieks. Uzņēmuma darbinieks bija galvenais kritērijs 2016. Gada ikgadējā Latvijas priekšzīmīgu uzņēmumu izvēlē. Tika meklēti labākie piemēri, kā uzņēmumi atbalsta un motivē darbiniekus, radot patīkamu darba vidi. Mēs augsti novērtējam veiksmīgo sadarbību un optimistiski raugāmies arī nākotnē. Esmu pārliecināta, ka iesāktais ceļš ir pareizs. Vācijas Baltijas tirdzniecības kamera ir izvirzījusi mērķi novērtēt un atbalstīt veiksmīgus uzņēmumus, kuru inovācijas devušas ieguldījumu dažādās tautsaimniecības nozarēs. Ne šīs tehnoloģijas rodās pašas no sevis, nekāda nejaušība rezultātā, ne arī kādas valsts nejaušība rezultātā ir veiksmīgas. Ne arī biznesi, nelielie startupi ir veiksmīgi abstraktā veidā. Aiz katra šī veiksmes stāsta ir cilvēki, ir darbinieki, kas to ir izdarījuši. Lūdzam šī gada Vācijas tautsaimniecības balvas Latvijā laureātu paziņot Manju Klīzes kundzi. And the winner is Cemex. Milzīgs paldies ir Vācijas Baltijas tirdzniecības rūpniecības kamerai par to, ka viņi mums ļauj piedalīties, ka viņi mūs izvirzīja un, protams, milzīgs prieks par šo pirmo vietu. Tradicionālās Vācijas tautsaimniecības balvas ietvaros šogad pirmo reizi tika izsludināta īpašā profesionālās izglītības balva Mēs mācāmies, kuras patroni ir Latvijas Republikas ekonomikas ministrs Arvils Ašerādens un Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis, jo tā ir darba vidē balstītas izglītības balva, kurā tiek novērtēti gan uzņēmumi, gan arī skolas. Mēs skatāmies uz darba tirgus un apmācības efektivitātes attīstību, un ja mēs runājam par to, ka bērni, kas mācās dažādu veidu programmās, ir uz to, lai viņi pabeidzot šo programmu pēc iespējas ātrāk spētu integrēties darba tirgu, tad šis ir vienīgais efektīvākais risinājums strādāt darba vidē, gan mācīties skolā, gan tajā pašā laikā jau reālā darba vidu apgūt pirmās iemaņas profesijā, un bieži vien šajā darba vidē tiek satikt meisteri, kas pēc tam iesaka šos te bērnus nākotnē darba tirgu. Profesionālās izglītības balvu ieguva akcijas sabiedrība Hanza Matrix. Paldies, man liels pārsteigums, jo ziniet, pārējie bija tirdzniecības rūpniecības kameras biedri, ja, tā ka mēs vēl nebijām, ja, tā ka es jau to domāju, būs, nebūs, bet klusībā cerēju, paldies. Tā iniciatīva radās kaut kādā 2013-2012. Gadā, kad atnāca pie manas skolas direktora un saka, nu, okay, jā, mēs slikti mācām, bet nu kā tad lai māc? Un tad mēs apsēdāmies pie galda un sākam runāt, ko tad darām un ko vajag mums, un skola beidzot sāk saprast, ko vajag darbdevējam, un mēs sapratām, kāpēc skola to nevar iedot. Mēs sākām ar 4-gadīgajām izglītības programmām. Patiesībā tas bija ārkārtīgi liels izaicinājums, jo tie pirmā kursa audzēkņi mācās 4 gadus, un mums jānonāk pie rezultāta. Pirmkārt, tas ir iegumums audzēkņiem, jo viņi no pirmā kursa jau redz, kāda ir viņu izvēlētā profesija. Tas ir iegumums uzņēmumam, jo uzņēmums sagatavo atbilstoši prasībām, sagatavot speciālistu, un tad, kad viņš 4. Kursā nonāk uzņēmumā, viņš jau ir kvalificēts darba spēks. Darba vidē balstītās mācības ir patiesībā tieši tas, kas mums ir ārkārtīgi nepieciešams, kas mums ir ārkārtīgi nepieciešams parādīt to, ka profesionālā izglītība ir nevis kaut kas novecojis, nevis kaut kas neinteresants, nevis kaut kas, kas der tiem, kas netiec uz virsotnēm, jo profesionāla izglītībā var sasniegt perfekts virsotnes, un tas ir ļoti daudziem īstais un pareizais ceļš.